Ukraina uzvarēs, par to nav šaubu, un cīnīsies līdz absolūtai brīvībai. Tā Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis sacīja īpašā tikšanās reizē ar medijiem Kīvā. Tā notika vakar dienā, kad pirms gada Krievija sāka pilna mēroga iebrukumu Ukrainā. Ukrainas prezidents gan pateicās sabiedrotajiem, gan veltīja ļoti emocionālus vārdus savai ģimenei. Vēsturiskajā preses konferencē klāt bija arī mūsu filmēšanas grupa Ines Strazdiņa un Aigars Kovaļevskis. Saņēmuši īpašas preses kartes, izgājuši drošības kontroli, esam plašā zālē, vairāki simti un no visas pasaules, un gaidām. Lai būtu lielāka skaidrība, kādu mediju kurš pārstāv, katram iepriekš ir izdalītas baltas papīra lapas ar mediju nosaukumu, kuras pacelt preses konferences laikā pirms uzdot jautājumu. Ierodas prezidenta Zelenska tuvākie kolēģi, arī viņa biroja vadītāja padomnieks Mihailo Podoļaks. Un tad signāls ieņemt vietas. Ladies and gentlemen, the president of Ukraine. Dobrā dienā. Zelenskis tikšanos ar medijiem sāk ar īsiem ievadvārdiem. Es sākšu ar pateicības vārdiem jums, žurnālistiem. Tas, ko jūs esat izdarījuši šā gada laikā, ir ļoti svarīgi. Es vēlos pateikties nenogurdināmajiem žurnālistiem, kas ir darījuši tik daudz, lai stiprinātu mūsu valsti. Velika sila potužņas, te, šo vi privnesli dļemīstnosti našoj državai. Un tad seko jautājumi no ASV, Austrālijas, Argentīnas, Ķīnas, Japānas, Francijas, pašiem Ukraiņu medijiem par Ukrainas prognozēm noturēties karā, vajadzībām, Turcija pavaicā par iespējumu dialogu ar Krieviju. Viņš zināja moju pozīciju, ja zvardāvsi do ņogu. Prezidents Erdogans zina manu pozīciju. Vēl pirms kara es aicināju viņu nosēdināt Putinu pie sarunu galda. To es teicu daudziem, ka mēs nedrīkstam pieļaut pilna mēroga karu. Erdogans tad to nevarēja izdarīt. Tagad domā, ka var. Bet mēs vairs nevaram, un Putins vairs nav tas cilvēks, tur vairs nav ar ko runāt. Vācijas žurnālisti interesējas, vai Zelenskis tagad jūtas drošāks, jo vairāk ceļo gan pa savu valsti, gan dodas uz ārzemēm. Man vienmēr ir licies, ka vācieši labāk pārzina Putina domas nekā es. Tāds jautājums, piedodiet. Un pēc tam jau Ukrainas prezidents nopietnāk skaidro, ka viņa pienākums ir noturēt gan valsts, gan ārēju vienotību un nepārējošu atbalstu Ukrainai. Vairāk kārt Zelenskis piemin arī Baltijas valstu atbalstu, izceļot mūs kā īpašus draugus, un to apliecina arī atbildē uz Latvijas televīzijas jautājumu. Ir ļoti svarīgi, ka mums ir šādi strateģiski, svarīgi un labi draugi. Ļoti svarīgi. Mēs kā Ukraiņi vienmēr atcerēsimies atbalstu, ko esat mums snieguši. Un mēs vienmēr būsim kopā ar jums. Vēlos jums novēlēt mieru, lai mēs arī turpmāk būtu stipri. Draudu gadījumā jūs nekad nepaliksiet vieni. Un kurš teica, ka Baltijas valstis ir mazas? Kaut mazas pēc teritorijas, tās ir lielas un dižanas nācijas. Prezidents Zelenskis mutiski saņem solījumu par dāvanu no Nīderlandes žurnālista fotogrāfiju, kurā redzama saules puķu lauks, virs kura Krievija notriec MK-17 lidmašīnu, bet žurnālists no Azerbaidžānas tiek pie selfija savam dēlam. Bet tikšanās ar žurnālistiem noslēdzas ar personisku jautājumu Zelenskim no Ukrāņu mediju puses, proti kā šis karš ir ietekmējis viņa ģimeni. Pēdējais jautājums un visgrūtākais. Es viņus mīlu. Es mīlu savu ģimeni, es mīlu savu sievu. Mani bērni, man ir vissvarīgākie cilvēki pasaulē. Man nav iespējas viņus bieži satikt. Mani vecāki. Man nav nekādas iespējas satikt viņus. Družinu pišājus duži sīmi. Es ļoti lepojos ar savu sievu. Robiķi sēm.
Es zinu, kas viņi ir par cilvēku un ko viņi dara mūsu bērnu, mūsu valsts un arī manā labā. Дітей і держави. Ну, хотілося б, щоб трішки заради мене, а вже ж. Я так вже жартую. В серці Viņi visi, protams, ir manā sirdī. Pēc divām ar pusi stundu ilgām sarunām vairāk jautājumu paliek neatbildēt, un zālē nerims sauciena vēl uzklausīt kādu. Bijusi gara, smaga nedēļa, un visa diena skaidro preses pārstāvis, un priekšā ir nakts, kurā apšauds Ukrainā visticamāk nerims. Ļoti ilga preses konference, daudz jautājumu, daudz atbilžu žurnālisti šeit vai no visas pasaules vēlreiz apliecinot, cik svarīga šī diena ir Ukrainā un cik būtiski dzirdēt prezidenta Zelenska sacīto. Ina Strazdiņa, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Kīvas, Ukrainā.